Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā mākoņa daudz vietām arī īslaicīgi līst. Rīts ir silts, gaisa temperatūra no plus 11 līdz plus 15. Dienas laikā gaisa temperatūra būs līdzīga, tikai nedaudz valsts austrumos tā paaugstināsies līdz plus 13, plus 14 grādiem, citviet līdz plus 15. Bet dienas laikā daudz viet ir gaidāms īslaicīgs lietus, brīžiem ir iespējams arī stipras lietus gāzes, tāpat iespējams arī pērkona negaiss. Gan šobrīd, gan arī dienā valdošais būs mērens dienvidu rietumvējš, kas dienas gaitā piekristē pastiprināsies brāzmās līdz 10-15 metriem sekundē. Rīgā rīts ir apmācies, tomēr silts, šobrīd gaisa temperatūra plus 12, plus 13, dienā tā tikai nedaudz paaugstināsies līdz plus 15 grādiem, un arī Rīgā ik pa brīdim ir gaidāms lietus. Mazāk nokrišņi ir gaidāmi dienas.